No sestdienas koncertdāzā Putveiņa Liepājas simfoniskais orķestris kopā ar ģitāristu un komponistu Kasparu Zemīti. Dziedātājiem Renāru Kauperu, Daumanu Kalniņu un Elzu Rozentālu satiksies simfoniskā sarunā. Un tā būs satikšanās ar vienu no izcilākajiem latviešu komponistiem, Imantu Kalniņu. Un šorīt par gaidāmo koncertu raidījumu izskaņā aprunāsimies ar Kasparu Zemīti un Daumanu Kalniņu, kas jau pie mums viesos. Labrīt, prieks redzēt. Labrīt. Kā jūs katrs teiktu, kas ir tas Imanta Kalniņa mūzikas kods, kā jūs to kā mūziķi jūtat un ko jums nozīmē šāda satikšanās koncertā, simfoniskā sarunā? Nu, man Imants Kalniņš, es nezinu, bet mums ar Daumantu abiem diviem dzīves laikā kaut kā viņa mūzika ir ļoti daudz gājusi roku rokā arī ar manu mūziku, un kas man ir vēl lielāks pagodinājums, ka mana mūzika var skanēt kopā ar Imanta mūziku šeit. Un es tieši no sākuma domāju, vai tā ir mana jaunības bilde, un tomēr laikam nē. Bet Kaspars vienmēr gribējis bārdu. Jā, bet man neaug, es gaidu to brīdi, kad viņi sāks tā kārtīgi augt, un tad es arī uztaisīšu šādu bildi. Bet es laikam novirzījos. Viss kārtībā. Es novirzījos no tēmas. Nu, Imanta mūzika, man liekas, ka tā ir ar to latvisko kodu. Es pat teiktu, ka tā ir, man liekas, tāda, ja īsumā būtu tāda Latvijas vizītkarte jāuzstājas muzikālā ziņā, tad Imants Kalniņš noteikti tas pirmais, ko es iekļautu šādā. Nu, nemaz jau nerunājot par to, ka man kā ģitāristam, piemēram, Imanta Kalniņa kinofilms Putveiņa mūzika, ja, tad, to nospēlēt, un arī tas skanēs. Labi, es tad arī varētu teikt, man kā oboistam. Tomēr oboja ir Imanta Kalniņa mīļākais instruments. Nu, atsākās. Nu, uzaicinu Daumantu uz televīziju. Un viss satiksies Liepājā Putveiņā. Man jāsaka, ka vēl viens neliels pārsteigums, ka arī Rēzija Kalniņa būs mūsu īpašā viešņa, noslēpumainā viešņa, kas nu jau vairs nav noslēpums. Kas nu jau vairs nav noslēpums, un tāpēc šāda satikšanās, ka es varu arī savu jubileju nosvinēt, kur mana mūzika var satikties ar Imanta mūziku. Un Liepājas simfoniskais orķestris un jauni aranžējumi, ja, mūzikai, gan manām dziesmām, gan Imanta. Nu, tā kā mēs jau ceram, ka tas būs ļoti skaisti. Kāda tā noskaņa valdīs koncertā? Tas jājautā droši vien Kasparam, bet es domāju, un tā kā es ar Kasparu esmu ļoti daudz un ilgu laiku kopā muzicēs, es domāju, ka būs reizē gan ļoti muzikāli piesātināt, gan reizē tajā būs arī vieglums, ko Kaspars vienmēr caustrāvo savos koncertos. Tā kā vajadzētu būt ļoti krāšņi, un man šķiet arī, ka tik tiešām Kaspars ir pelnījis pēc ilgiem laikiem, ka viņš vienmēr spēlē solo, un viņš to dara tik ārkārtīgi skaisti, un arī tā kā Kaspars pavada dziedātājs, es domāju, tā neviens nepavada. Viņš ir pelnījis arī paspēlēt kopā ar orķestri, jo tā, man liekas, ir tāda... Lai tas orķestris pavada mani. Jā, lai Kaspars var pabaldīt to, cik ir jauki, ka tu neesi viens uz skatuves kā instrumentālists, un tik tiešām es domāju, ka tas būs tāds jauks piedzīvojums to, kas bagātīgs pavadījums jubilejas gadā. Ne, bet īstenībā, ja par to, ka tu esi viens uz skatuves, tā nemaz nav brīžam slikta sajūta, ka tu esi viens. Un, tu nosaki visu. Tu vari uztaisīt pauzīt, tā kā es tagad. Un izdomāt, kad mēs turpinām. Tas ir tāds ārkārtīgi īpašs mirklis. Bet tu nemaz negaidi koncertu ar orķestri? Es ļoti. Gaidi jaunas sajūtas. Nav jau tā, ka man visu laiku orķestri zvanīt un teikt, ka vēl klausies, kad mēs ar tevi uzlēdīs. Tu noteikti daudz jaunas tādas emocijas varēs gūt arī šajā salikumā. Tas skaidrs vasaras vakars jūt. Es nešaubos. Protams, ka man jāsaka uzreiz, ka uz vakara koncertu jau viņš bija izpārdots jau kādu laiku atpakaļ. Tas jau ļoti labi. Ir iespēja dienas koncertu šo ģenerālu mēģinājumu mēs arī pārveidojām. Būt klāt ģenerālu mēģinājumā, kur būs tieši tas pats, kas vakara koncertu. Bet mēs arī tādu foršu rīta sajūtu noteikti vēlamies noturt šorīt, ko dzirdēsim. Šī ir manis rakstīta dziesma ar Jura Kunnosa tekstu, ar kuru man iepazīstināja ar šo dzeju Kaspars Notiņš. Viens traks 90. Gadu bohēmists, dzejnieks, un man likās, ka tur derētu arī kaut kāda repa sajūta. Un Daumans teica, kāpēc? Kā zināms, repers. Un pirmo, kur viņš iedomājās, jo es. Nu, ko, lai skatās? Klausāmies. Mm-hmm.
krēsla sabiezē kā sirps. Un namu ēnas pūce skatī. Es redzu bruģi sapni tīru. Kad krēsla sabiezē kā sirps. Nāk kurti līti izdzert vīri. Tai sētā, kur stāv ormaņa rati. Kad krēsla sabiezē kā sirups un namu ēnas pūce skatī. Un izkārtnes, visdažādākās, visraibākās izkārtnes, kas stāsta, ko gan visu šeit nevar nopirkt. Labkurtes, salāmītēs, goldriņķus, vodku, avīzes, kas melo un papagaļus, kas iespējams nemelo. Mīlestību uz apelsīniem, greifrūtiem, citroniem un trīs apelsīnus bez kādas mīlestības. Saldējumu, iedomu spoguļus, ziedu sapus. Un tas čuksts. Lidojumā pieskāries divu cilvēku bērnu spārniem. Un tas koks iznācis mēnes gaismā. Un nepateiktais vārds, dzejolī neuzrakstītais, kas iekšā katram arī nav nopērkams. Kā ziedu kritums, reibums izplauks. Kā kļavas lapa rudenīgā. Un vienmēr gaidoša tev plaukstā. Dzied sirds un spēlē visā Rīgā. Dzied sirds un spēlē visā Rīgā. Dzied sirds un spēlē visā Rīgā. Tātad divas atziņas pēc šīs sarunas. Noteikti visi orķestri tagad zvana Kasparam Zemītim un visi reperi Daumantam Kalniņam. Paldies, paldies kungiem, kas šorīt bija pie mums, lai izdevies.